Projekts radās ar ideju, lai radītu cilvēkiem iespēju izmēģināt sev vairākās disciplīnās. Nu, ļoti daudz cilvēku dzīvē vispār nav ļoti daudz lietas pamēģinājuši, tāpēc šī projekta ietvaros mēs dodam tādu iespēju. Un līdz šim ir bijusi jau deja, ir bijusi fotopamati, ir bijuši garšvielu seminārs bija un šobrīd ir joga. Un tā izvēle, kāpēc mēs izvēlam tieši šos, ir nu, man pašai likās interesanti. Es uzskatu, ka ļoti daudz cilvēku par to nezin neko. Tā, lai viņi var atnākt, paskatīties, lai viņi varbūt atrod sevi nākotnē, varbūt nodarboties ar to arī. Mums pārējām nodarbībām visām lielākoties ir vajadzīgi līdzekļi, lai mēs varētu viņus realizēt, ir vajadzīgi, piemēram, mākslas nodarbībai ir vajadzīgi molberti, krāsa un tā tālāk. Bet jebkurā gadījumā mēs turpināsim šo te, mēs meklēsim iespējas un mēs ļoti gribam. Tāpēc, kad atsaucīme ir ļoti liela, kā redz, cilvēki nāk un drīz varbūt nepietiks jau vietas. Tā kā ar katru nodarbību cilvēku arvien pievienojās, arvien vairāk lielāka aktivitāte, un es domāju, ka tas ir jādara, ir jāturpina. Kādēļ tieši joga cilvēkiem būtu vajadzīga? Varbūt ne tikai reizi izmēģināt, bet vispār ikdienā? Tas ir labs jautājums. Man īsti nepatīk tā forma, kādēļ tā būtu vajadzīga, jo tur ir mazliet tāds kategorisms iekšā. Ir cilvēki, kam nevajag jogu. Jautājums ir par to, kas ir tas jogas mācības, zinātnes un mākslas saturs. Un tas ir stāsts par sevis izzināšanu un spēju atbrīvoties no tā, kas rada mūsos spriedzi. Un tas, kas mūsos rada spriedzi šai pasaulē, visvairāk ir kaut kā gribēšana un kaut kā negribēšana. Cīņa, pretestība pret tagadnes brīdi. Un jogas mācība, tas, ko mēs redzam uz paklājiem, tas ir tikai viens solis posms, tad, kad mēs pievēršamies savam ķermenim un tiem iekšējiem procesiem tajā, lai arvien vairāk savu uzmanību spētu arī pievērst no ārējās pasaules virpuļiem uz savas iekšējās pasaules virpuļiem. Man bija doma nepārtraukts par to, kā arvien vairāk iet pie sabiedrības un cilvēkiem. Un ik pa laikam mēs veidojam dažādas labdarības pasākumus, un šis ir tāds. Un kā sauc, tāds saucās. Joga ir stāsts nevis par rādīšanu, bet par radīšanu. To, ko mēs katrs radam. Un šis būs katra cilvēka īstenībā nu, ceļojums iekšienē. Mēs pievērsīsimies pa brīdiem tādiem dinamiskiem hatha jogas vingrinājumiem, sadarbībai. Un mans aicinājums būs cilvēkiem vienam otru un pašiem sevi uztvert vieglāk. Ne tik pārlieku nopietni. Un darīšu visu to, kas būs nepieciešams, lai tādā stāvoklī mēs katrs nonāktu.